Nē, pazaklausi, brīvība sīla vustok nader, ja ir nūzas augs vīnība sīla. Mums pagaidām vēl kādu nedēļu, a ka vīnība sīla ar nebūs to. Tavs atļovi? Cikam dzēs laulotis neļaus. Tev man jāapsūla, ka uz manu ziseļu vairs acis nemetīsi. Viņa brūtāns prāva. Man ir glītas kājas. Šmukas. Izveda mūsu sarakstā. Ko tie paiemi jau vaļā nelaidīs? Vēl kādu šautiņu man īdena! Būs karš. Briesmīgs karš. Reiti jau jābūt kazarmās. Reiti? Zeme, se šilpenīti, daugav munu dvieselē.